Man liekas, ka tev tagad jāiet. Jā. Tā, es darīšu tā, ka es pārvietošu četrus savus zemniekus uz šitā te laukuma. Un tev man ir tā tad jādod 8 savi aram gabali. Un es no tevis savās arī. Vai tev ir tā ekonomista funkcija, jo man taču tur ir robeža, man tur ir aizsēt grāvis, es nezinu, vai tu vari tik pārti, pēc ka, kā, vai tu esi paņēmis to kartiņu? Nu jā, skaties, es paņēmu to kartiņu, kas ir robeža pārkāpums, redzi? Un, jā, un tālāk nāk 4. Līmeņa upgrades, kas nozīmē, ka tava robeža aiziet par 8 segmentiem atpakaļ. Un tieši tik tad es arī... Ah, bet man vienam segmentam man ir kupols apkārt, man ir maģija. Kurā? Šitam te? Kur parāda man maģijas kartiņa? Nu, man ir tā iedoma maģijas kartiņa. Tā... Oh. Ah, mēs esam... Vai... Labvakar, nākie skatītāji! Sveiki! Ar jums kopā, kā katru trešdienu, ir raidījums par galda spēlēm. Galda spēles. Un ar jums kopā tā vadītāji Timurs un Arsēns. Sveiki! Nu, mēs te faktiski šobrīd niekojamies ar kaut kādām muļķībām. Jā, tas ir jau divus gadus veca spēle, gan drīz kā no antikvāra. Tas ir, kā jūs var būt jau zinātāji, var nojaust, tas ir Warriors, Knights and the Magic Realm of Fratality. Bet, nu, es domāju, tas viss ir nieks, mēs pilnīgi mierīgi šo spēlu varam vienkārši nosaucīt no kalna. Bet, tiešām, nieki. Jo šovakar, dārgie skatītāji, mēs jums esam sagatavojuši kādu patiešām ilgi, ilgi gaidītu iepriecinājumu. Jā, šis brīdis beidzot ir pienācis. Klajā ir nākusi galda spēle. Galaxy Warriors of the Battleship Empire. Tieši tā. Galaxy Warriors of the Battleship Empire. Jā. Nu, mēs šo spēli varam redzēt jau tur. Vēd mums nedaudz fonā no noliktavs. Tas ir tikai, tā ir tikai pirmā daļa, kas aizņem apmēram nu, 2 kubikmetrus no tēlpas platības. Bet paplašinājumi, kur ir kopumā, kā katrai normālai spēlē 23, aizņem vēl apmēram tikpat daudz telpas. Sāksim iepazīstināt ar šo spēli. Es lūkšu Arsēnu man palīdzēt, izvilkt vienu atvilknēm. Varbūt, ka... Ņemsim pamat komplektu. Jā, un šeit var ļoti labi redzēt, dārgie skatītāji. Ja? Spēle ir sadalīta 14 stāvos, tādēļ, ka spēles process arī attiecīgi ir sadalīts 14 ērās. Nu, gan drīz kā galda spēļa dainas kaps, tā varētu teikt. Nu jā, nu tad varbūt, ka bīdam ārā uzreiz to apšēju atvirkni. Jā, tātad pamata segmenti mēs izvēlēsimies. Nu, tomēr, lai kā tas nebūtu pamata segments, viņš ir jānes diviem cilvēkiem. Jā, nu tas ir... Tā. Tātad šī ir tātad pati pirmā gaismas ātruma ēra. Ar ko viss tā, kas sākās? Ļoti interesanti ir tas, ka katram spēlētājam ir savs unikāls kods, ar ko viņš var atvērt šo te kasti. Tā kā mums ir tieši pievedums no rūpnīcas, tad kods ir ārkārtīgi vienkārši. Puankarē teorēmas pirmie 3 skaitļi. Tūlīt pat Arsēni es tos atvēršu. Jā. Es esmu dzirdējis, ka nākamajiem paplašinājumiem būs arī pirkstu nospiedumu atpazīšanas sensors, bet līdz tam mums vēl būs jāpaciešās. Varbūt par to nākamajā raidījumā. Izliksim segmentus uz galda. Nu, un spēles laukums, kā jūs redzat, sastāv no šādiem te lūk maziņiem, tādām šūniņām, nelieliem heksagoniem. Protams, laiku šie heksagoni kļūst ar vien lielāk un izplašās. Taču nos jau ir atkarīgs no tā, cik veiksmīgi jūs spēlēt. Šeit ir katram spēlētājam izdalāmās sākuma figūriņas, kas ir ļoti filigrāni izstrādāts. Jūs varat redzēt, ka katra ir izstrādāta no bronzas. Un krāsot ar rokām. Jā, šis tam ir imperators, man patīk arī. Man ir doktors. Jā, nu redzēs, kurš šeit. Pam. Protams, kā jebkurā spēlē, kas ir bāzēta uz ceļošanu, ekonomiku, iekarošanu un arī geogrāfiskiem atklājumiem, ir dažādas spēļu kārtas, kas indicē katru no šiem te paveidiem. Tātad es lūkšu Arsēnu arī pastāstīt par šīm kārtīm. Tātad, kā jūs redzat, katra kārts ir apveltīta ar diezgan skaistu grafisko dizainu. Jā, tātad šeit ir attēls, šeit jūs piemēram... Viņus var redzēt arī tumsā. Tas ir pats labākais. Varat spēlēt nometnēs, piemēram, kad jau jāiet pie miera. Tieši tā. Un tad, nu, lūk, šeit jūs varat redzēt, kā kosmiskie zemnieki tātad rīko sacelšanos
urāna rūpnīcā. Ārkārtīgi interesants moments. Tiešām skaidrs. Tur ir punkti un apraksti. Un tas ir diezgan daudz. Protams, ir arī noteikuma gigapēdija uz apmēram 24 tūkstošiem lapaspušu. Bet es ceru, šis ir īs rēdījums. Gigapēdija mums vēl droši vien nevajadzēs aiztikt. Mēs pastāstīsim pašus pamatprincipus. Nu, tātad pirmais gājiens. Ja? Katra spēle, protams, sākas ar pirmo gājienu. Ja, un pirmajā gājienā... Mēs izliekam pirmo heksagonu. Tieši tā, katrs spēlētājs izliek vienu heksagonu. Nu, ne tikai vienu. Sākumā tikai viens. Tu uzliec vienu, nesuzliec vienu. Ne, ir tikai viens. Tā kā centrālais heksagons. Tev ir viens heksagons, man ir viens heksagons. Un tad nu, tajā brīdī... Tā brīdīga... loģikas, jo kā, nav, bet... man vēl nav celtniecības spēja. Nu kā, bet pēc tam jau, kad tie heksagoni attīstās, kurā brīdī, tad tieši tad, kad viņi satiekās vidū, tad notiek šis te kultūra klašs, un tajā brīdī visas kārtas tiek nomainītas. Man liekas, tu skrien laikam pa priekšu. Tad uzliekam šo pirmo heksagonu centrā, nu, labi, okay. Un pēc tam jau... Es lieku savu pirmo imperatu, un kur tu savējo liksi, ja tev nav heksagona? Nu kā, blakus? Nē, tu vari likt vienu, tikai vienu figūriņu, tikai uz vienu heksagonu. Nu jā, pareizi. Tā jā, vien tev nav tas atreiz. Pareizi teica, pirmais heksagons, viena figūriņa. Tieši tagad es lieku savu heksagonu. Nu tā jau es arī teicu. Nē, nu vispirms ir pirmais, un tad ir tikai otrais, un tad būs trešais. Nu labi, liec. Es lieku šo te heksagonu, un mana figūriņa būs, nu kā jau es pirms tam jau ieraudzīju, doktora figūriņa. Tu nevar likt doktoru, kamēr tev nav imperātori. Tev ir vispirms jānoliek imperātors uz heksagonu. Imperātors jau ir tev. Tev arī ir savs imperators. Jā, bet es būtu viņu vēl negribu nemaz likt ārā. Bet tu nevar sākt celt impēriju, ja tev nav imperatora. Var gan. Tā jau ir tāda aizsardzības taktika. Kur tu? Kur impērija ir uzcēlis doktors? Mēs atcīsies ar kur impērija tavuprāt pasaules vēsturē vai spēdi vēsturē ir uzcēlis doktors? Paskaties pēdījā, paskaties pēdījā, tur viss ir rakstīts. Nu, tam mums nav pārāk daudz laika. Es domāju, ka doktors tur pilnīgi mierīgi var atrasties, tāpēc, ka mana stratēģija ir pakāpienveidīga. Tu uzreiz sāc ar frontālu uzbrukumu. Hā, imperators, bu. Es varu būt lēnām, vai ne, doktoru, tad diplomātu, tad karēju, un tad imperatoru. Asem, tas taču ir loģiski. Jā, bet doktoram nav, bet doktoram nav kosmos kuģu celšanas features, līdz ar to zaudēs pēc 4 gājiem. Mēs esam pie pirmajiem heksagoniem, kāds tur kosmos kuģis? Bet ja tev nebūs kosmosa kuģa, tu nevarēsi dabūt citus heksagons, tad tu nekad līdz maniem netiksi, un tu nevienā brīdī vispār... Nu, bet, ne, jā, ja tu gribi zaudēt 14 gājienos, protams, mēs varam to darīt, tas jau būs tā kā bērnu matšā. Labi, pieņemsim, es uzlikšu šo imperatoru, lai gan viņam jāatrodās visu. Nu, tieši tur man ir jāatrodās. Nu, lūdzu, tagad sāc savu uzbrukumu ar saviem battleshipiem, kā jau tu man zaudēji. Nu, lūk, un tad viena no pirmajām lietām, ja, ko spēlētājs izdara spēles sākumā, viņš uzbūvēja savu battleship. Battleships iesākumu. Protams, tev vēl tam, tev priekš tā vēl nav naudas, jo tu neesi aktivizējis banķieru fāzi. Pareizi, jā. Bet es varu aktivizēt banķieru fāzi. Bet varbūt arī tomēr es varēju likt tur savu doktoru. Bet es varu aktivizēt, bet... Nē, to tu nevarēji, bet banķieru fāzi var aktivizēt vienā gājienā ar tātad battleship uzlikšanu. Kādā veidā tu nevar rīkoties gan kā apceļotājs, gan kā banķieris arsēni? Es varu rīkoties gan kā baņķieris, gan kā apceļotājs. Tev nav avatāra funkcijas, kas parādās tikai piektajā ērā. Sakarā man nav avatāra funkcijas. Kas tas ir tādā gadījumā? Re, kur ir tikai sestā heksagona piektajā ērā ar sēnu. Sestā heksagona piektajā ērā parādās kosmos gigapēdija. Es esmu skatījies gigapēdija. Tu domāji, nezinu, kas tas ir? Es uzlieku šito tempu. Tad, kad es līdzu klāt savam kuģim upgrade'us. Tā tas notiek. Citādāk un viss! Un ja tu man mēģinās iestādīt klidējot, tad es vispār nezinu, kā ar tev var spēlēt! Es ka tu nerespektē domēju! Es gluži vienkārši! Un es uzlikšu! Patlušim! Tas tev nav cīks ar sēm! Atopi! Nē, tas tev nav cīks! Tāpēc, ka tad, kad es uzlieku patlušim, un tikai mēs stāvi slēšam! Saproti, ka kādai spēlē ir noteikumi, un tu nevari spēlēt tādi, ja tu viņus neredzēji. Es tāpēc, es šīdējā sacīs viņus esmu redzējis visus, visus viņus, es viņus šītīgi izlasīju. Spēlē!